stāstu ir ļoti daudz, visādi, kad ir kāds izpalīdzējis, ir tīpaši, kad esmu stopējies, bet viens no tiem, kas ir man nu, tā kā palicis atmiņā, ir, kad es atstopējos no Vācijas uz Latviju, uz Rīgu, tad mani izsēdināja ārā, protams, labs cilvēks, kas man atveda vismaz līdz Rīgai, man izsēdināja pie Rīgas robežas, un, bet, diemžēl, man nebija nekādas naudas līdz latviešu naudiņas nebija, un es iekāpu sabiedriskajā transportā un mēģināju kaut ko sarunāt ar šoferīti, lai viņš man, nu, vai es viņam samaksāju eiro vai kā, lai viņš man tikai aizveda līdz Rīgas centram. Bet, nu, šoferītis gadījās tāds skarbāks, un viņš teica, lai es kāpju ārā. Ārā bija lietas, man ļoti negribējās kāpt ārā, un es tur, nu, mēģināju kaut ko sarunāt, bet nekas nesanāca. Un tad, kad es jau tā kā kāpu ārā no autobusa, tad viena dāma piecēlās augšā un samaksāja par mani biļeti. Un tā es nokļuvu līdz centram. Paldies tai dāmai!